Mazākumtautību un latviešu bērni var darboties kopā. Tam lielisks pierādījums ir šī nometne, kurā jaunieši gan apgūst latviešu tradīcijas, gan viens otram palīdz iemācīties valodas. Nometnes Latvijas elpa sabilē dalībnieki jau devušies mājās, bet mēs pie viņiem viesojāmies vienā no četrām dienām, lai uzzinātu, kas tad nometnē notiek. Jauniešus satikām lauku sētā Indāni, brīdī, kad viņiem bija pārtraukums, to dalībnieki izmantoja liederīgi kopīgi spēlējot volejbolu. Visiem dalībniekiem visas aktivitātes ir kopīgas un patiesībā ir ļoti liels prieks, ja nometnes pašā sākumā vēl drusku varēja redzēt, ka bija tādi sadalījušies, atsevišķi tie, kas ir krievu valodā runājošie un latviešu valodā, tad jau pirmās dienas vakarā visi kopīgi dzenāja bumbas, spēlēja atraktīvās spēles un jau vakara aplī nebija vairs jautājumi, es esmu tas un tu esi tas, visi kopā un visi viens par otru rūpēs un palīdz. Katra diena nometnē sākas un beidzas ar kopīgu tautas dziesmas dziedāšanu. Tāpat bērni dzied katru reizi, kad dodas pie galda, novēlot viens otram labu apetīti. Nometnē piedalās jaunieši no dažādām Latvijas vietām, no Kurzemes līdz pat Latgalei. Latvieši šeit ir kopā ar bērniem, kuru vecāki ir no Krievijas, Ukrainas, Lietuvas, Itālijas un citām valstīm. Es pieļauju, ka tas ir diezgan vērtīgi mazākumtautību cilvēkiem, ka viņi var iejusties valstī, ja, piemēram, viņi te nav vēl tik ilgi, un praktizēties valodas. Tas ir ļoti noderīgi. Un kā sanāk viņiem? Es domāju, ļoti labi. Tāpat kā mums, mēs mācāmies viens otru valodas. Un tāds arī ir viens no nometnes mērķiem – dot bērniem iespēju mācīties ne tikai no nodarbību vadītājiem, bet arī vienam no otra. Krievvalodīgie bērni var uzzināt, kur tad īsti viņi dzīvo, jo tiek parādīta Latvija un iepazīts kultūras mantojums – kulinārija, folklora, rotas, tautas dziesmas. Es pat apģerbos pirmo reizi tautas terpa. Un kāda sajūta? Gandarīts, jā. Liela sajūsma forši bija. Ļoti interesanti, jo tie tautas tērpi arī tagad ir ļoti skaisti izskatās, un man arī ļoti patika. Arī to vainadziņu ar kļavu lapām. Mēs iemācījāmies dažas dziesmas dzied, bet es nemāku. Es neatceros tos vārdus. Te ir forši, tāpēc, ka šeit ir forši cilvēki. No jauna es iemācījos jau dažus latviešu vārdus, ko es nezināju, nezināju agrāk. Iemācījos labāk sastrādāties ar citām cilvēkiem, palīdzēt viņam. Projekta vadītāja Lauma Celma atzīst, ka nometne ir ļoti vērtīga arī latviešu bērniem, jo daļa nezinot mūsu tradīcijas. Viņai ar lielu interesi klausījās gan par šīm baltu rotām, gan arī par tautas tērpiem un tautas dziesmas. Diemžēl mēs laikam maz viņus mājās dziedam, maz mēs kaut ko runājam, ka lielākoties visi zin par ārzemēm pastāstīt, bet maz ko zin par mājām. Mazākumtautību un latviešu bērnu nometni pirmo reizi organizē biedrība sadarbības platforma ar Britu padomes atbalstu. Kā izrādās, vislielāko interesi par nometni esot izrādījušas mazākumtautību ģimenes, un tā kā atsauksme bija liela un dalībniekiem nometne ļoti patika, kas zina, varbūt tādi notiks vēl kādu reizi. Vaiva Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.